Re, viss ēters ir te! Vēl lielāks prieks nekā par kādu pārdotu zeķu pāri klūgu grozu vai baltā māla eņģeli, viņiem ir satikšanās prieks. To atzīst visi invalīdu un masturīgo senioru atbalsta fonda dalībnieki, kuru amata prasmes pēc vairāku gadu pārtraukuma atkal novērtējamas Ziemassvētku tirdziņā. Taču arī katrs ietirgotais eiro ir atspaids laikā, kad ar pensiju vien izdzīvot ir grūti, un redzot pircēju pārsteigumu par viņu darinājumiem, prieks ir vēl lielāks. Turpināja Kīnca. Māras Strodes un Ernas Salanieces rokas nemirkli nestāv mierā, to pat kā jaunas zeķes. Bet klūdziņu pinējis Aleksandrs Lācis gan vienkārši gaida pircējus un priecājas par katru ietirgoto eiro. Ko nozīmē, ja tev ir 85 ar pusi, tad tu mājās vari aiz garlaicības nomirt. Kaut kad es nevaru nomirt, ja man ir ko darīt. Klūgas, šaks un tā tālāk. Un, kas tas ir atspaļs, tas ir maz bērniem kaut ko var nopirkt. Un galvenais tu parādi, ka pensionārs vēl dzīvo, ja tik ir griba un veselība, kā saka. Covida gados tirdziņi nenotika, tāpēc tagad seniori īpaši izbauda satikšanās prieku. Nu, ļoti skumīgi mums, bet tiešām gribējās kaut ko darīt, nu, bet nu, pa to laiku ražojām, nu, ko darīt. Tāpēc tā produkcija ir, bet nu, pamazām jau viņi arvien mazāk paliek, vai ne? Un līdz ar to nu, klāt jāpiedara kaut ko, jāpāda. Man, piemēram, ļoti patīk šāds te raksts, tas saucās čiekura raksts. Čieku raksts. Mūsu vecmāmiņa sadīja to tādus rakstus, ja, un te vakar arī pircēji, kas nāca garām, es atceros, kad man bija mājās kādreiz tādi cimdiņi. Grāmatu Ukraina uzdāvināja. Tautas daļamata meistars Ārvaldis Lūss rāda savu dāvanu Ukrainai. Viņš darbojas ar ādu. Mēs esam visi ādā. Visiem mums jāāda. Un tāpēc ar ādu patīk. Nu, tā iznāca, kad vadītāji, plastikas vadītāji, man ieteica, nācīs, ko tu zini, kā tie būs vecumdienām. Nu, un tagad jau kad 50-60 gadi šit nodarbojušies esam ar šito. Bet biedrības gaismas stars stendā nopērkamas rotaļlietas, kuras šūši cilvēki ar garīgās veselības traucējumiem. Mūsu Irīna, ļoti sirsnīga meitene, jā, un 10 eiro viņa, ot, darbiņa. Maksat 10 eiro un jums būs tāda lielīte. Mēs esam invalīdu un masturīgo senioru atbalsta fonds. Tas ir savstarpējs prieks. Mēs priecājamies, ka satiekamies, mēs priecājamies par pircējiem. Tirdziņš tirdzniecības centrā Domina darbosies katru dienu līdz Ziemassvētkiem. Aiki Incēns Kupču, Latvijas televīzija.